Ir klāta māja otrā svētdiena, mātes diena, un šajos svētkos mēs aicinām viesoties pie kādas neparastas ģimenes Orenburgas apgabalā, Krievijā, Saraktašas ciemā, kur pareizticīgo garīdznieks Nikolais Stremskis kopā ar savu dzīves biedreni Gaļīnu audzina 60 bērnus. Tā ir vislielākā ģimene visā Krievijā un iespējams pat Eiropā, presē bieži piemin Stremsku varoņdarbu, bet sākās šis stāsts 1990. Gadā, kad uz nelielo Saraktašas ciematiņu kalpo tika nosūtīts Maskavas garīgā semināra absolvents tēvs Nikolais Stremskis. Semināra rektors viņu nosūtot uz attālo ciematiņu Orenburgas apgabalā sacīs, dodies turp kā misionārs. Nabadzīgajā nolaistajā ciematiņā, kā visi dienvidurālu ciemati, pusmusulmaniskā vidē, Saraktašā pagājušā gadsimtā pareizticīgo baznīca darbojās tikai 20 gadus. Tēva Nikolai ierašanās laikā ciematā atradās vienīgi lūkšana nams. Jaunā dzīve ciematā iesākās līdz ar komunistu laikā slēgtās pareizticīgo baznīcas atjaunošanu, kupolu un zvanu torņa uzlikšanu, tika uzsākts darbs arī pie pareizticīgo ģimnāzijas celtniecības. Agrākā veļas mazgātuve kļuva par ciemata baznīcas skolu, un līdz ar pareizticīgo draudzi veidojās arī paša priestera Nikolaja Stremska ģimene. Reiz pie tēva atnāca kāda veca sieviņa, kuru bērni bija izdzinuši no mājām un lūdza, vai nevarētu apmesties baznīcas tuvumā. Vēl pēc kāda laika cita sieviņa atveda uz šejieni 8-gadīgu meiteni un lūdza pieņemt tēvs bārenīti. Tēvs ir pazudis, māte nogalināta. Tad no kaimiņciema pie tēva Stremska šādā veidā uz izmitināšanu atveda vēl divus bērnus, kas bija ilgstoši cietuši no bada. Un sāka Orenburgas apgabalā izplatīties valodas, ka Saraktašas ciema priesteris pie sevis izmitina visus bāreņus un bezpajumtniekus. Bet tēvs Nikolais ar matušku Gaļīnu kalpojot brauca uz bērnu namiem, kur viņus aicināja, lai kristītu bāreņus. Ierodoties šādos namos, viņi piedzīvoja satriecošu ainu. Netīri izsaukuši bērni skrēja viņiem pretī un lūdzās, paņem mani projām no šejienes, varbūt tu esi mans tētis. To priesteris sirds vairs nespēja izturēt, un Stremsku ģimene tūlīt pat vienā reizē adoptēja 10 bērnus. Bērnus mēs neizvēlējāmies, atcerās tēvs Nikolais. Ko Dievs mums sūtīja, par tiem arī bijām priecīgi. Manā ģimenē bērni ir no visdažādākajām tautībām. Krievi, ukraiņi, vācieši, baškīri, kazahi, tatāri, čigāni, japāņi. Kaut gan līdz šim tā īsti nav izdevies noskaidrot, vai viņš ir japānis vai varbūt ķīnietis. Ir dažādas tautības, ir arī korejieši, bet galu galā Dievs ir viens, viena ticība, viena kristība. Bērniem tagad ir ģimene, un to, kas viņiem dzīvē bija zudis, Dievs ir atdevis atkal atpakaļ. Ar šādu sirds attieksmi un labvēlību Stremsku ģimene paplašinājās līdz pat 60 bērniem. Šodien par tēvu Nikolaju kristīgo varoņdarbu, kā prese to dēvē, zina visa Krievija un arī pasaule. 1998. Gadā Saraktašas žēlsirdības māju apmeklēja un turpmākai kalpošanai vientuļiem un bezpalīdzīgiem svētīja Maskavas un Viskrievijas patriarhs Aleksejs II. Tēvs Nikolais atzīst, ka gandrīz visi bērni, kas ir šeit, nākuši pārsvarā no nelabvēlīgām ģimenēm. Ir arī apaļi bāreņi. Mums šeit ir divi bērni no ģimenes, kuru māte gāja bojā ugunsgrēkā, bet tēva viņiem vispār nebija. Ir mūsu ģimenē arī bērni, kuru mātes jau dzemdību namā no viņiem ir atteikušās. Liktenis viņiem ir ļoti smags bijis, jo viņi gandrīz visi ir bijuši nevēlami, negribēti bērni. Un šis negatīvisms, šis noraidījums, protams, ietekmēs viņu psihi. Jo viņi vēl mātes miesās būdami ir saņēmuši šo impulsu, ka viņi ir lieki, ka viņi nav vajadzīgi, un tūlīt pēc piedzimšanas arī atstāti. Ir arī tādas mātes, kas ir veikušas abortus, tas ir briesmīgi, tas ir briesmīgs noziegums, bet ir sievietes,
kas vēlāk šos bērnus ir atstājušas. Nu, paldies Dievam, ka šie bērni vismaz ir laisti pasaulē, palikuši dzīvi, bet tiesa gan tūlīt pēc tam pamesti, jo mātes ir rakstījušas savas atteikšanās vēstules. Ir arī tādas mātes, kas ir atteikušās no 2-gadīga bērna, no 3-gadīga bērna, bet ir arī ģimenes, kurām ir atņemtas vecāku tiesības. Par šo bērnu likteni neviens neinteresējas. Un šobrīd visiem šiem bērniem es esmu kļuvis par tēvu, bet mana sieva Gaļina ir kļuvis par mammu. Lūk, Nastja, kad viņai vēl bija tikai 7 gadi, tas bija pirms 3 gadiem, tagad viņai ir 10, un kad viņa atnāca, viņa tūdaļ pilnīgi uzsvērti un uzstājīgi atkārtoja: tu esi tētis. Bērniem ir ļoti patīkami un ļoti svarīgi izrunāt šo vārdu – tēvs, tēti, jo šajā vārdā ir viņu stabilitāte. Nebija tēva, bet tagad ir. Un pie katras iespējas, pieaugušo un citu bērnu klātbūtnē, ar iekšēju lepnumu viņi izrunā šo vārdu tēti un cenšas visādā veidā izrādīt, ka viņiem ir tētis. Viņi skrien klāt, apkāmpj un vēlreiz atkārto tēti, tēti. Viņos tas ir no Dieva ielikts, jo ik viens bērns grib augt pilnvērtīgā ģimenē, grib, lai viņiem būtu tētis un mamma, un tas ir dabiski. Tiem, kurus mēs no dzemdību nama vai no bērnu nama pavisam maziņus paņēmām, tiem viss ir daudz vienkāršāk, jo viņi citu dzīvi vispār neatceras un citu tēti un māmu nepazīst. Nastja gan, piemēram, vēl savu māmu atceras, kaut gan nekādas intereses viņai par viņu nav. Kad vaicāju, vai brauks pie māmas, viņi vienmēr atbild noraidoši. Viņi negrib uz turieni braukt. Lūk, te ir visa mūsu Strēmsku ģimene. Tātad visi viņi ir pēc tēva vārda, vai nu Nikolajeviči, vai arī Nikolajevnas. Šajā bezgala plašo stepju apgabalā, izvietotajā mazā sarkatašas ciematiņa centrā, brīnumainā kartā ir izveidojusies veseli pareizticīgo pilsētiņu. Dievnama kupoli, kā arī logu un jumtu, smalki kogriezumi un sarkanu ķieļeļu aizsargsienas, kas bija raksturīgas senlaiku Krievu Kremļiem, pārsteidzošā veidā atgādina slaveno Maskavas Sergijas svētās trijādības lāvaru. Tur garīgajā seminārā mācījās arī pats tēvs Nikolais. Un pēc šīs svētnīcas, ko dibināja svētais Radoņeškas Sergijs, pēc šī parauga viņš ir uzbūvējis arī Saraktašas dievnamu. Sergijas svētās trijādības lāvra Saraktašā, kā atzīst pats tēvs Nikolais, ir viņa dzīves pamatieguldījums. Viens no šī lielā garīgā kompleksa dievnamiem ir kļuvis par ģimenes dievnamu arī Strēmsku bērniem. Neviens no viņiem pirms tam nebija kristīts, neviens agrāk nebija pat savu kājas pēris baznīcā. Lielākajai savu bērnu daļai tavs Nikolais ir kļuvis arī par krustēvu. Visiem Saraktašas viesiem gan parasti rodas arī kāds ļoti praktisks jautājums. Bībelē gan sacīts, ka ne no maizes vien dzīvo cilvēks, un tomēr, kā jūs mūsdienās varat uzturēt 60 bērnus, jo dažkārt pat vienu pašu bērnu pārmaiņu laikā Krievijā ir grūti izaudzināt. Lūgt palīdzību no valsts ir bezjēdzīgi. Dod Dievs, lai tik šī pati valsts netraucētu, tā saka tēvs Nikolais. Acīmredzot, šīs ģimenes pastāvēšana ir tāds pats brīnums, kā svētnīcas izveidošana šajā vietā. Protams, ka ģimenē palīdz paši kristieši, gan no Krievijas, gan arī no ārvalstīm. Pateicoties viņu žēlsirdībai un arī pašu darbam, eksistē gan šī ģimene, gan arī visa draudze. Mums nav savu ģimenes budžeta, lai mēs varētu sacīt, lūk, mūsu nauda, un tagad mēs plānojam. Tā nav. Valsts mums nepalīdz nemaz. Tie bērni, kas ir adoptēti, tiem no valsts nekas nepienākas, bet tie, kas ir manā aizbildniecībā, saņem no valsts pavisam simbolisku summu. Tātad par visiem bērniem kopā tie ir kādi $300 mēnesī. Bet es par elektrību vien mēnesī maksāju 400, nemaz nerunājot par komunālajiem pakalpojumiem, par gāzi, par to, ka viņiem vajag apģērbu, viņus vajag pabarot un izskolot. Tā kā valsts tiešām valsts nepalīdz. Un nav jau arī tāda likuma, pamatojoties uz kuru viņi varētu palīdzēt. Jā. Ir tāds mūsu valsts likumdošanas nepilnības paradoks. Ja tu gribi palīdzēt nevienam nevajadzīgiem veciem vārgiem cilvēkiem, ja tu gribi palīdzēt izaugt bāriņiem,
Ja tu gribi darīt šo tik svarīgo sociālo darbu, tad bez šābām tev ir jāpiereģistrēs arī attiecīgās nodokļu kontrolas iestādēs, ko mēs, protams, arī izdarījām, un mums katru mēnesi ir jāmaksā sociālais nodoklis. Tas ir paradoks, es uzskatu. Tas tiešām ir paradoks. Šie bērni ir īpaši, atzīst māsa Anastasija. Es līdz šim vēl tādus bērnus neesmu sastapusi. Viņi man vaicā, vai tā māma ir? Es saku, nē, mirusi. Tad viņi saka, nu tad palūksim tēti, lai mēs tevi varam adoptēt, lai tu arī par Stremsku kļūtu. Tētis taču visus pieņem, un arī tevi pieņems. Šie bērni ir gatavi ikvienu pieņemt savā ģimenē. Vai arī es atceros reiz vakarā, mēs sēdējām kopā, skatījāmies pa logu, bija jau vēls rudens augsti. Viņi skatās pa logu un pēkšņi viens saka, cik grūti tagad ir nabagiem, bet otrs turpina, jā, daži no viņiem tagad sētmalēs, bet daži mežā. Jā, vajag pateikt tētim, lai iet viņiem visiem pakaļ un atved uz mājām. Mēs iesim pa mežiem, otrs saka, nē, varbūt tomēr pa mežiem bailīgi, iesim labāk pa sētmalēm. Nu, tad es vēlāk pastāstīju to tēvam Nikolajam, un tēvs Nikolajs vaicā, bet kā tad jūs tos nabagos vāksiet? Tad jums būs jādalās, ar visu jādalās. Viņi burtiski to visu arī saprata, nokodīs konfektē gabalu, atdos nabagam, bet kā ar jaku darīt? Vienu piedurkni man un otru nabagam, lai dod? Visi bērni ir pieraduši strādāt. Mazākie darbojas dārzā, bet vecākajiem puikām ir uzticēts taisīt sētu un cementēt celiņus. Un, protams, arī tā kā dārzs ir liels, tad tur ir arī kārtīgi dārza darbi jādara. Ir arī cūkas un truši. Meitenes nodarbojas ar pīlēm. Viņas māk arī visus rokdarbus, māk adīt un māk šūt. Mazuļi gan palīdz visiem, viņi strādā dārzā un palīdz nest ūdeni, un katram ir savs gabaliņš, un no šī gabaliņa rudenī arī tiek novākta raža. Bet ja runājam par garīgām lietām, tad ticība un dzīve te ir nesaraujami saistīta. Bērni katru nedēļu iet pie dievgalda, dažkārt arī vēl biežāk. Dažreiz tēvs Nikolais viņiem saka, tie, kuri vēlas, var paši gavēt un iet pie grēksūdes un dievgalda, un bieži es redzu, ka viens vai otrs pēkšņi atsakās no kāda našķa vai salduma, un kad vajadzā, ka pēc, viņš saka, es šodien gavēšu, bet rīt tieši pie dievgalda. Bērni ir galvenie lūdzējušie dievnamā. Protams, jāņem vairāk, ka viņi ir bērni. Viņiem gribas arī blēņoties. Dažkārt arī dievnamā viņi mēģina pablēņoties. Bet pats galvenais, ka šī ir viņu baznīca, vieta, kur viņi nožēlo grēkus, kur lūdzas, kur saņem kristības sakramentu, kur iet pie dievgalda. Un visa viņu dzīve ir dziļi saistīta ar dievnamu. Un dod Dievs, lai arī tad, kad viņi kļūst pieauguši, šī saikne ar dievnamu nepārtrūktu. Es gribētu, lai nākotnē vienalga, lai ko viņi arī nedarītu. Es gribu, lai pats galvenais, ka viņi būtu labi cilvēki. Lai viņi arī savus bērnus audzinātu saskaņā ar Dievu. Daudzi no Stremskiem mācās Radoņiešas Sergija pareizticīgo ģimnāzijā, bet uz šīs ģimnāzijas pamatiem ir izveidota arī eparhijas garīgā skola. Tajā ir divas nodaļas – priesteri un reģentu, bet drīz būs vēl divas – katehēzes un žēlsirdības māsu nodaļa. Katru gadu šīs skolas absolventi iestājas lielākajās Krievijas pilsētas garīgajos semināros.
Visi ģimnāzijas audzēkņi arī ir kā viena liela kristīga ģimene. Viņos tēvs Nikolais saskata nākamos misionārus. No šejienes viņi paņems sev līdzi gan ticību, gan mīlestību uz Dievu, lai vēlāk to sniegtu tiem, kas visvairāk ir cietuši un atstāti novārtā. Es atnācu uz šo garīgo mācību iestādi, lai vairāk uzzinātu par ticību, lai tiešām daudzas garīgas lietas arī izprastu. Ir, protams, arī citas koledžas un universitātes, ļoti prestižas, bet man gribējās tieši šajā mācīties, šajā garīgajā skolā, pēc tam seminārā. Un es pateikšu godīgi, ja es šurp nebūtu atbraucis, tad es pat nezinu, kas vispār ar mani notiktu tālāk. Jaunatne mūsdienās paša zinat, viņa ir tāda, negribētos teikt izlaidīga, bet vulgāra gan, un narkotikas, un dzeršanas, un tā tālāk. Un varbūt es, ja ar Dievu palīdzību nemātu nonācis šeit, un ja nebūtu šeit tēva Nikolai, kurš mūsu šajien uzaicināja, tad es pat nezinu, kas ar mani varētu notikt. Tad, kad es vedu šeit ekskursijas, es redzu, ka cilvēki praktiski neko nezin par kristietību un skatās uz mani ar izbrīnu, kaut gan arī ekskursijas man ir maziem bērniem, bet apmulsuši ir pat pieaugušie, jo līdz šim par to nav neko zinājuši un tagad rodas pārdomas. Tad, kad es atbraucu uz Saraktašu, es arī biju apmulsis, gāju pa pelēcīgām necilām ciemat ieliņām, un pēkšņi manām acīm pavērās panorāma, it kā pasakaina pilsēta būtu izaugusi acu priekšā. Un tas ļoti uzmundrina, kad saproti, ka ir mums tomēr vēl pasaulē žēlsirdība un labestība. Tas ir tā, it kā gaisma izlietos, gaisma, kas apņem aizvien vairāk un vairāk cilvēku. Cilvēki šur brauc no visdažādākajām vietām, no Maskavas, no Orenburgas, arī no ārzemēm. Man šķiet, ka tas ir būtiskākais, ka tā gaisma izplatās visdažādākajās pasaules vietās, un ne tikai Krievijā, bet visā pasaulē. Izveidojās tā, ka es atbraucu uz Saraktašu, lai kalpotu kā garīdznieks, un 1992. Gadā kāda vecmāmiņa atveda man divus bērnus un teica, paņem tēvs abus, šos abus bērniņus audzināšanā. Es dzirdēju, ka tev šeit ir žēlsirdības māja atvērusies. Bet tā māja atvērās sākotnēji it kā nejauši. Jo viena vecmāmiņa palūdza, vai viņa nevarētu te palikt, jo viņai nav citur, kur iet. Un tā viņa tur palika pie baznīcas dzīvot, un tad atnāca vēl viena, otra, trešā, ceturtā. Un arī pašas viņas šo nosaukumu ir izdomājušas žēlsirdības māja. Bet valsts saka, tā ir tava problēma. Ak, tev ir par grūtu? Nu labi, mēs tā palīdzēsim atrisināt, to čurtās savas tantiņas, mēs viņus pa pansionātiem izvietosim. Bet tā taču nevar ar cilvēkiem rīkoties. Šīs tantas ir ticīgas, viņas ir pieredušas pie kristīgas aprūpes, viņas ir pieredušas lūgties, iet baznīcā. Viņas grib šo mīlestību saņemt. Un tāpat ir arī ar bērniem. Citur viņi nevarētu saņemt to, ko saņem pie mums. Nu, ļoti labi, ļoti labi. Vēl acis nomazgāsim tūlīt. Labi, izmazgā acteņas, lai labāk redzētu. Nu, lai tev būtu veselība. Vai, kad es runāju par tēvu Nikolai, es mierīgi nevaru runāt, man uzreiz ir jāraud. Viņš ir tik labs, viņš bieži pie mums nāk, bet, kad atnāk, tad uzreiz ir arī priecīgāk ap dūšu. Lai Dievs dot viņam veselību. Thank you.
pirmais sarakstā uzceltais dievnams svētceļniekiem un vietējiem jau ir kļuvis par šauru. Tāpēc tagad tiek celta vēl viena svētās trejādības baznīca, kas šeit kļūst par galveno centrālo svētvietu. Tā būs līdzīga Orenburgas Kazaņas katedrālei, kas bija viens no cariskās Krievijas majestātiskākajiem dievnamiem, bet tika uzspridzināts bolševiku laikā pirms 70 gadiem. Un ceļ šo baznīcu visi kopā, ziedaujot nevien katrs pa vienam rublītim, bet pat pa vienam ķieģelim. Un tavs Nikolais stic, ka šīs baznīcas zvani atbalsosies sirdīs, kas ir izslāpušas pēc patiesības. Bērni, viņi sev apkārt redz jauncelsmi. Viņi piedzīvoja, ka viņu acu priekšā tika uzcelta dzīvojamā māja, kur viņi šobrīd dzīvo. Tagad tiek celta svētās trejādības baznīca, un viņi piedalās šajā procesā. Kādā veidā? Es, piemēram, saku bērni. Tagad vakarā lūksimies visi kopā. Šobrīd baznīcas celtniecībai pietrūks līdzekļu. Palūksim līdzekļus no Dieva. Tātad viņu līdzdalība ir, viņi lūdzās. Un lūk šī jaunrade, tā arī ir audzināšana. Dod Dievs, ka nākotnē viņi būtu tie, kuri ceļ dievnamus, ceļ mājas, lai viņi būtu tie, kas atnes mieru gan savā dvēselē ar Dieva palīdzību, gan arī savā apkārtnē. Jo daudz mums ir bijis postītāji, izjaukt jau spēj katrs, bet uzcelt tikai izredzētais. Un es gribu, lai viņi šie bērni būtu tie izredzētie, kuri piedalās Dieva darbā un pazīst viņa aicinājumu.